Labdien! Čau, čau! Es ir sveicināti podcastā, kas runā tikai par kristīgām vertībām. Bizvaļā epizode numur 5-8-101. Mēs esam šeit studijā bez maskām, loģiski. Mēs neesam nolāpījis. Man pēdējais, kas pasīvies, esmu latvietis, nevis aiti. Esmu cilvēks, nevis kaut kāds suns, kaut kāds pavēles. Tagad šeit maskas jūs nemanīsiet. Lieliski, lieliski. Bija... Inšķīgi stāsts par masku, kas bija sabiedrieskajā. Tas bija uzvilcis masku, jo man bija tad sabijos. Un sēdēja maskā un viss ar maskā. Niekā kontrālējušā. Un ģipā visiem čeko biļets. Un piegāja pie kaut čalīšu, ko es tagad biznesmenis. Ko, nezinu, 50 gadu 40. Tad super tagad labā uzvalkā. Un nu, sēž maskā. Nodarbojas ar biznesu visu ceļu. Nu, es domāju, kāpēc viņš sēž trolejbusā. Ja viņš nu, iztaisnība būtu viena vai vairākas mašīnas. Viņu visiem jautā biļetes, viņu pieiet viņam kārt. Tas ir viņa trolejbus. Jā, iespējams. Nu, es tik tā neaizdomāju, es vienkārši skatījos pētīt. Nu, laim kā viņam piegāja klāt un jautāja, ķipā, nu, jūs biļeti. Viņš sēž maskā un šās, jūs biļeti. Tad Jānis vēl vienkārši, vai nu tādēļ biļeti vai kāpēja laukā, viņš novilk masku. Un izvilka laukā kaut 50 centimetru milzīgi dildo, ko viņš viesnu un samu uzsāk. Es jau parādīju kolēģim, un viņš ielika atpakaļ dildo un uzlika maskā. Tas man liekas aiņšīgi, ko pirms tam bez maskas. To nebūtu tik viegli noslēgt kaut ko tādu. Nu jā, īstenībā tagad par vismaz slēpties visi. Jo tātad jūs... Man īstenībā šobrīd nav maskas patiesībā. Es neeju neveikalos, ne ar sabiedrisko transportu. Man nebija maskas līdz šodien biju. Geju piketā, tur man geji iedeva masku. Bija geju pikets? Jā. Viņa nevajag no sākuma bija HIV izārstēt, kamēr viņa piketē. Jā. HIV pandēmija vēl nav beigusies. Ne, tur, protestā, visi bija smuki ar maskām. Vispār daudz ar vairāk ar maskām, es domāju, ka labi vien ir. Nē, gan jau, ka jā. Kopumā, nē, tā ir gan lieta. Nu, it kā ir tā sajūta, ka internetā tik normāli daudz kliedz, komentāros visi saka, Dievs, ak, Dievs. Bet patiesībā, ja tu paskaties sabiedriskā transportā, un es no malas neesmu braucis sabiedriskā transportā, bet no malas skaties esmu, un nu, tur pārsvarā lielāka daļa cilvēku ir. Bieži vien tādu, kuriem nav maskas, ir tādu, kas sēž kopā ar kādu, kuram ir, kas ticamāka situācija, ka tā kā, nu, braucam, man nav maska, bet nu labi. Vai, bet, vai taksometrs ir sabiedriskais transports? Bet, kad iekāp iekšā, tur parasti ir kāds bez maskas jau iekšā. Taksometrā? Taksis bez maskas. Tā jā, maks pahuj. Tu, ja tu ņem, ir voltātas par teikt, tad taksis, tad jau viss okay. Bet tagad būtu labāk, nu, būtu vieglāk sēdēt aizmugurē, jo mēs lāgribā sēdēt aizmugurē, jo tu jau vienkārši tos tālāk. Parasti sēdies priekšā, vai taksis tam, es taksis tam klēpī bieži arī apsēžu. Tu sēdi aizmugurē? Jūs laik? Es vienmēr sēžu aizmugurē, es vispār nekad nesēdu priekšā. Kā tu šoferim diņķi pasūkā no aizmugurē, tas ir jautājums vienīgi. Jā, nu. Es gribēju sēdēt tikai aizmugurē, man liekas, tas liekas, o, ģipa, viņš man tagad bija šoferis, nāk, jā. Nu, jā, es tieši tā, tāpēc arī nā, sēdēju. Mēs jau esat draugi, jā. Bet mēs esam, es nevēlas būt tā kā, teikt, to esmu augstākā līmenī, nekā tu, tāpēc sēdēšu aizmugurē. Jā, tu jau viņam nemaksā par to. Nu jā, bet nav. Nu, es tieši tā, kad es pirmās, es kādreiz arī vienmēr sēdēju priekšā, un es kaut kā jūtos nērti, man nepatika braukt ar taksi. Man nepatika, ka mani aiztiek. Patika it kā jau arī. Jā, un tad, kad kaut kāds pirmās reizes braucu vienkārši vakarā un iekāju aizmugurē tur taksi, it īpaši tad, kad vairs nebija viņam jāsaka, kur jābrauc un adresi, ka tu Boltai var vēl atzīmēt adresi, vienkārši piebrauc mašīnu, tu iekāp, tu neko nesaka, aizmugurē sēdi, tad man bija tāds, okei, man iesāk patikt braukt ar taksi. Tu iesēties tieši vidiņā un tā kā pārlaisies pāri. Galva atstājas ar sēdekļiem, viņi tikai jautā, viņi ir dzīves kaut ko. Vajag attaisa logu un tā kā suns skaties un prās, kas tā pa ielu? Vienkārši attaisa logu un izbāz galvu pa visam laukā. Un tāds, vai palikt ātrāk bišķīt? Izbāžu galvu. Spļaujas citām mašīnām. Cik bija tajā geju gājienā? Visi tur bija. Visi cik drīkst. Jā. Tas ir vēl mēs jauns termins, tagad Covid jau tev ir kopiģīgs. Tieksi geji, bet līdz vakcīnas samaklēs tikai. Es sev lēpni ieliek šajā kategorijā, kamēr nav vakcīnas samaklēt. Es atceros tikties sievieti. Es būšu homoseksuāls, bet līdz vakcīnai. Pareizi. Lai saliedētu to savu valsti.
Nu tātad, kāds jums vispār sajūts par covidnieku? Nu tātad, covidnieks ir atpakaļ, covidnieks nekur nebija pazudis. Viņš ir atgriezies aplausis. Jā, tieši nāk. Atgriešanās albums izskatās spēcīgāks par debijas albumiem. Jā, tieši tā. Ļoti labas dziesmas ir. Jā, nu man, ja piemēram, ja pavasarī kopumā, nu es tāpat dzīvi vispār optimists esmu. Es vairāk skatos optimistiski, un pavasarī man bija tāds, nu jā, nu traki, bet nu izskatās jau, ka vasarā būs, nu okay, un tad zināju, ka bišķiņ pāris mēnešus, tad jau sāksies vasara. Nu šobrīd tā vairs nav, tā vakcīna arī nekur baigi tik tā tūmā. Putins šodien esot jau otru izgudrojis, un drīz būs to trešā. Nu, viņš vēl jātestē. Nebija kaut viena vakcīna, ko viņš šeit, ka viņš savai meitei iedeva vai kaut tādu? Vai viņš pats uz sevi? Viņš, nu, gājās atkal kaut ko. Ah, meitei, jā. Bet tas bija kaut kāds fake news, iespējams. Bet es tādu virsrakstu arī redzēju. Cik es viegli uzstējos. Es vēl liepiņš un fake news. Tas nebija. Bet kaut kāds lasīja, ka viņš iedeva, bet, oh, viņš ir tā kā. Un tāpēc visam likās, ka viņš vienkārši nozaga citu vakcīnu, tāpēc viņš bija tik pārliecināts. Bet ko es zinu. Būs smiegli, viņš tieši. Tas bet... ir tas Novičoks, jā? Jā, Novičoks ir vakcīna. Šie ir vakcīna. Vaļņīs vienkārši bija saslimis, un viņu vajadzēs ārstēt. Viņš svarīgs cilvēks ir Krievijas tautai. Putins jau rūpējās par saviem. Bet tagad Donaldam viss kārtībā, viņš vairs nav slims, jā? Jā, viņam jau ķipa, bija kaut kas, viņam iedeva kaut kādu baigo kokteili. Nu, tur sajauts lietas kopā. Rīdīgo Long Island, un tā kā tiešām viņš iespējams arī varētu būt, ka ir izārstēts, bet tas, ko viņam deva maksā, nenormāli dārgi, un to citi nevar taisīt. Un tad bija tas tā kā cepiens par to, ka viņš ķipā raksta, ha-ha, jā, vispār neuzracies no covidnieku, mums ir nenormāli labas zāles, bet tās zāles maksāt ir tā kā entuši štukas, lai tu vienu cilvēku izārstētu. Un viņš saka visai tautai tāds, nē, jums viss būs čil. Bet, Amerikā, nu, es lasīju kaut kāds case, labs bija kaut kāda baikera svēta, kur 200 tūkstoši saslimuši uzreiz. 200 tūkstoši asamušo? Jā, baikeru, kaut kāda baikeru sajietā lielajā. Nu, tu baikeru laikam tur ļoti nu, tā kā distants neievērās. Nu, viņi ļoti redzēt. Tuvi savā starpā, es domāju, jā. Tad mums līdzīgi pie McDonald's tie, kas tusē. Tur ir perēklis. Kāpēc viņi tur sēž? Man liekas, inšķiks ir šaus, kas viņiem būs tieši šaus, ka tā viņa reklamēja. Nevedzēji? Caur ērkšķiem? Nē, bet tieši par tiem baikeriem. Tur bija, ka viņi iesūtīs pie baikajiem vienu cilvēku, kam ir Down syndrome, uzvilks to baika ķīvē. Un iedos to tas skoka skūteri. Un iesūtīs pie viņiem, viņiem jāpamana, ka viens no jauniem dalībniekiem ir Down syndrome pusgadu laikā. Ja viņi pamana, ka viņš ir mentāli atpalicis, tad viņi vinnēja 150 eiro no Mogo LV. Tas diezgan sarežģīti īstenībā. Man patīk, mocis ir vums, un man arīs. Viss skatās. Vai viņam izdevies vai ne? Jā, es visiem arī vienādas vestītes, lai grūtāk. Jā. Es tu ielaidu savā ģimenē. Tu ēdi, kur man bērns vēlējas un ļoti lietām. Es piedod. Tas bija šovs tikai. Tas būs labs. Būs, mums priecīgi Ziemassvētki visiem, vai nebūs kājums laikam? Nē, es domāju, šī būs diezgan augsta un barga ziema barga, mums barga priekšā. Ziemām. Jā, priekšā būs grūti laiki. Nu, labi, ne tik ragiņāk nebūs. Es ceru. Bet, nu, izskatās nepārāk pozitīvi. Jo tagad tieši sāks tas trakākais laiks, kad ir kaut kādi ap plus 5 grādiem un slapšārā, tas vīrusam viss patīkamākais laiks ir. Un tad tāpēc, ka te jau visi bišiņi ir vīrusiņiem, ir nu katram mazliet mums kaut kādas iesnīs, ir kaut kas ir, nu, tur tā kā… Savinīķīši ir, jā. Jā, jā, un tagad arī visiem esot aktīvi jāiet potēties pret gripu. To svarīgi izdarīt. Tu pašu vietu, kur ņem analīzes covidam, jā. Varbūt, jā. Bet blaks ir šeit viena sieviete, un blaks otra sieviete. Viens testējās, un viena potē vienkārši. Pie tā paša galva, jā. Ar to paša ļiec. Bet, nu, ja būs atkal lielais lockdowns, tad varbūt Liepiņš šoreiz nebēgs prom uz Kuldīgu, mēs varēsim taisīt īsīgi daudz livestreams. Uz Kuldīgu jau vairs nav jāgas. Tur jau ir sliktāk tagad. Tik tie laikam atkal diezgan pēdējās dienās vairs nav. Apšāve, jā? Jā, tik vaļā no tiem trakākajiem. Ļoti labi. Pēdējais laiks. Nu, kas vēl? Nu, ko vēl mēs viss slēdzam? Nu, tu biji Ventspilī? Es biju pastīties, jā, ka tur ir tā māsām ar tiem brāļiem. Nu, kā bija, tur atradi savus radinieks? Gribēju uzskaitīt visus jaukās lietas, ko Ventspilī var darīt. Tikko es viņus uzskaitīju. Paldies visām atpūtas vietām, Klondaikai. Garšīgs Long Island tur ir, jā, un šalti. Bet īstenībā forša vieta Ventspils, lai aizbraukt reizi 5 vai 10 gados, nu vairs nebraukt, iespējams. Nu, es tur konts bija? Nē, tāpat es aizbraukts atpūsties. Pastīties kā tur. Nu, redz, tad, kad es dzīvoju un mācījos Ventspilī gandrīz 3 gadus,
Ne, trīs gadus, man liekas, sanāk, jā. Nu, man kopumā diezgan patika tā pilsēta. Es gan tajā laikā... Man tieši futbolists Jurīži Gājevs pateica ļoti labu punktu. Tur tā ir ļoti laba pilsēta, kur dzīvot ar bērniem. Mm-hmm. Tā varētu būt, tiešām. Man patika dzīvot kā studentam, bet nu, tā, man tāds svarīgs punkts bija tāds, ka tam nebija dzīvojis Rīgā. Mm-hmm. Es vienkārši nezināju, ka varbūt arī nu, tik forši. Tieši nelaid no mājas ārā vispār līdz tam, kamēr cilvēt. Nu, nē, vispār nē. Pareizi. Tas jau un apkazēja no Ventspils. Man sanās tā laime. Satikt pašu Jāni Belēviču. Jā, jā. Tas bija leģendārs brīdis. Kas interesanti, interesants punkts bija tas, kur Eliots palūdza, lai es ņem aizvedu labu viskiju. Tas bija Johnny Walker, ja nemaldos, es ņem dodu. Un, protams, Jāni viņš izgrīja no rokām un saplīst tur pat uz vietas. Jūs nezīs, jūs papēdziļā. Jānis bija ļoti autentisks, viņš īsti neturējās gandrīz kājās. Bļaustījās kaut ko, nu, varbūt arī nebija ar higienu, tuvos draugos, bet Janka kā Janka, autentisks, īsts, paties, nemaloju. Un man patika, nu, tā kā viņš saplēja to budulu, man tieši mašīnā bija vēl litra Jameson, to es ņem uzdāvināju. Pēc tam nākamā dienā viņš taisīja video YouTube, kur viņš tāds, kas Jamesons ir sūds, jo viņš izdzērs trešo daļu pudeles un pēc tam ķipa tur atrubījies, vai ko tam līdzīgi. Varētu būt, ja tagad es viņu satiku, viņš jau bija pilnīgā vafelē. Tas nav viss tēls pilnībā viņam. Nē, tas tomēr nav, tā nav loma izrādās. Tas ir, tas ir skaisti, tas ir beidzot autentisks saturs. Nozīmē, visi tie cilvēki, kas vienmēr čīkst otru televīzijā, visu jobu, visu kaut kādu fake un tā. Nē, tur ir fake news un tā tālāk. Tas ir tas, ko jums jāskatās. Ja jūs gribat patiesību, jūs gribat īsto sūro dzīvi redzēt un īstos priekus, jo Jānis arī dalās priekos. Jā, ja kāds arī vēlas apciemot Ventspils šosejā, neilgi pirms Talsiem vieta nosaukuma Strazde, brauciet iekšā, tur Jānis kaut kur iespējams būs. Nu, mums jau gan vēl jāaizbrauc pie Jāņa arī visiem kopā, jāparāda, kā tur izskatās un tā kādreiz. Mm-hmm. To mēs noteikti. Bet nu, laikam jau tādā Covid laikā nevarēs. Bet Jānis ir netic Covid. Jānis jau netic Covid, tā viņam nepielips. Ah, tad jā. Tas būtu īsmā nice, ja vienkārši ja neticētu Covid, viņš nevarētu nelipt to klāt. Tas būtu nice, ja Gobzumam pieliptu Covid. Jā, mošku. Tas būtu tā ironiski, tā kā Trumpam. Es, protams, nenovēlas Aldim tikai veselību un visu to pārējo, bet būtu smieklīgi atzīt. Nē, nu, kādā gadījumā, jā, ja viņam būtu jāsaka, o, man ir kopi. Nē, nu kā, viņam iespējams nebūtu smagā formā, viņš jau nav tajā riska grupa. Pirmkārt, jā, noteikti. Un otrkārt, viņi esmāk nebūtu beigas smagā formā, un tad viņš varētu turpināt narratīvu. Jā, tas vīrus ir, bet pasies tā jau tikai. Tas jau nekas nav lielākā daļā bez simptomiem, jo tas tāds ļoti populārs komentārs visur. Visiem pie Alda un pie LTV ziņu, kā un Delfiem visur, kur tie trakie komentētāji saka, jo, nu tas, ķipā, kas tas ir, tur jau nav, nu, tas jau vīrus jau ir, bet tā jau nav nekādas nopietnas slimība. Mm. Es pasakos kaut kāds video, kur cilvēki, kuriem ir tas Covid bijis, ko viņi stāsta, kā... Es tieši gribēju teikt, jā. Vai kaut kā negribās viņu dabūt man tā īsti? Nā, es tieši domāju, ka bija Facebookā tā Latvijas, nekas nebūt tas ir. Tu uzspēdi komentēs tam video. Nu. Negaršu, tagad tu uzspēdi, un nevis tā, ka nu ik pa laikam ir tā, ka pilnīgi viss tā, ka... Nevis 90, bet 100% komentāri vienkārši šādi. Cik tev par šito samaksāja? Tu aktie mauka. Tā super. Tad, labs mēģinājums, neticēšu. Mauka. Loģiski mauka uzreiz. Bet, kāds, bet kāpēc tie cilvēki tik ļoti negrib tam ticēt? Nu, tas tā kā nav kaut kas tāds tik... nu, labi, es pieņemu, bet ir tikai tāds, viņiem dusmas ir pret to vīrusu, vai tur bailes no tā vīrusu. Viņi saprot, nu, viņiem ka sačakarē biznesu un tā kā daudz kaut kas analīdzīgs. Nu, viņi uzskata, ka ir... augstākie spēki, kas dara visu, lai paverdzinātu to tautu parasto un manipulētu ar viņiem. Bet cik jukušam ir jābūt, lai noticētu, ka tev ir ka visi milzīgi tur NTA, tūkstoši zinātnieki, politiķi no visādām partijām, no visdažādākajām partijām, dažādākajām valstīm ir vienot vienā kopējā konspirācijā. Nu, tas tā kā tur ir jābūt ļoti mazai izpratnē par to, kā strādā kādas valsts struktūras. Nu, tiešām mazai izpratnē. Man ļoti mīļš hobijs ir atrast tādu profilu, kur tāda aktīvāka bļāvē ir. Tur arī bija viena tante, kur baigi sacepās par to, ka tur nevar bērnam pakaļ uz skolu iet, kaut kas tur kaut kāds baigais tracis bija papētīt, ko viņi liek Facebook tā kā feedā. Visus tos ziņas, no kurienes ir kaut kādas mīmes, kur ir kaut kāds citāts, kurš nekad nav pastāvējis. Baigi interesanti, kāds fake news strādā. Jā, visiem tiem, nu, ik pa laikam viens kaut kāds cilvēks, kas tagad tiešām aktīvi, nevis tagad, nu, es īsti netic, bet tagad tiešām ļoti agresīvi netic. Un tu uzpēc viņam visiem tagad tiešām tā pats seja, tagad vai tos vīrieti vai sievieti, vai vienam kādā vecumā tev tā pats seja.
tas pats cilvēks. Man patīk, ja cilvēki visbiežāk, kas nu, komentāros tur mēģina argumentēt par to, ka tas Covid ir fakes un viss tas, izmanto tādu, nu, šie cilvēki jau nesaprot loģiku. Vai tā kā, nu, tas ir, nu, es sekoju Aldim, tāpēc, ka viņš vienīgais runā loģiski. Un, liekas, viņa tikai, cik viņa ļoti bieži pieļauj, nu, izmanto vārdu loģiku, es ticamāk, tiešām nesaprotot, kas patiesībā ir loģika. Ja viņa liekas, ka viņa tie, kas kuriem ir atvēršās acis un pārējie visi ir stulbi ar savu mazliet. Tas, ka viņi ir izdomājuši kaut kādu savu to, tā kā argumentu, kā piemēram to, ka tas bija nu, tāds, es kaut kur šēroju beigu daudz populārs arguments par to, ka nu, šis Covid nevar būt īsts, jo kur te viņi dabūt tik daudz cilvēkus, ko katru dienu testēt, katru dienu entos tūkstoši, kur te mums Latvijā tik daudz entie tūkstoši ir, un ka, piemēram, šis ir tas loģiskais arguments, kurš pasaka, ka nu, Covid ir fakes. Es pazīstu kaut kāds moši 50 cilvēkus, tā labi es pazīstu kaut kāds 15. Kā būtu 10 tūkstoši vienā dienā testēt. Ja es, nu, visi, ko es pazīstu, tas būtu tikai 50. Tu pazīsti vēl, teiksim, 50, 70. Tu nav pat 1 tūkstoši. Nav tu vēl cilvēku vienkārši. Kā to 10 tūkstoši? Cik vilcienā saliem cilvēki? Jā, vilcienā. 200? Vilcienā saliem piepildu abus galas vilcienā 20 cilvēki. Sanāk, no Indijā sanāk vairāk. Indijā uz vienu tā vagonīti 600 cilvēki. Nu jā, tā kā... Bet rāk man īstenībā uztrauc tas, ka tie cilvēki ļoti sadusmosies. Tagad, par to vīrusu man vēl mazāk tāds uztraukums ir, jo... Pukosies? Nu jā, tas, ka tā kā, nu, es, tas, nu, ierobežojums ticamāk, jo būs varbūt lielāki. Mm. Nu, ja mums būs augsta ziema, ir pastāvi iespēja, ka tur augsta ziema mums arī izglābs. Mm. Bet, nu... Būs tā kā vairāk cilvēki. Ā, īstenībā, jā, jūs arī skatījos vēl kaut kāds no spāņu gripas, tieši ziemā arī bija, nu, tā kā pārtraukums. Un kad tam vīrusam patiesībā ir tas labākais laiks. Tā imotu paņēma vīrusu. Jā, ar viņam labākais laiks ir tieši šitas, kas ir rudens un pavasars, kad ir mitrs, zeme temperatūra, un tad viņš tur labi dzīvojas. Bet mīnusos viņam arī nav labi. Nu, piemēram, ja mums būtu tiešām mūsu augsta ziema, tad varbūt tā, viņš strādās tāpatās kā vasara. Tas nozīmē, mēs ziemā varētu taisīt pasākumu. Fantastiski. Tāpēc labāk, man liekas, es labāk dabūtu tagad vīrus Latvijā covidnieki, nekā Ķīnā pirms kaut kā, tā kā sākās. Vienmēr, ja tu sāk man dabūt Ķīnā, vai teiksim to, kā stuvinieks dabūt, un tev viņš nomirst, un tev pēc tam jāiet viņš atpazīt, un tāds, un vai šis jūs tēvs tāds. Es nezinu, mēs visi vienādi izstrēst. Tas nav jāsmas, vienkārši. Viņam bija tetovējums kaut kādā. Tā kā, jā. Vēl ļoti daudz internetu sašutuši ir tieši sportisti visādi, kas iet uz sporta zālēm, un kā jūs tā aizliedzat sporta zāles, bet tā loģiski padomā, sporta zālē, ja tu nodarbojies ar aktīvu sportošanu, tu nepārtraukti elpo, vai ne, iekšā ārā, tas sporta zāles patiesībā viens no pirmajām jāklapē, cieta. Nu jā, tieši tā. Ne, man arī ļoti patīk, ka visi tie cilvēki liek tagad tās gribu sportot lietas uz saviem profilbildēm. Un, sportu, bet, kurš mēs. Viņiem ir aizliedis sportot? Nu labi, viņiem nenotiek viņu tur treniņu. Viņi nevar varbūt spēlēt savu basketbolu vai nevar. Bet nu kā, ja tu gribi sportot, ja, tā kā, ja tas tavs mērķis ir sportot, nevis iet tā kā tusēt ar draugiem uz zāli, tad tu to vari darīt, tā neviens aizliedis. Protams, ka nav tik ērti vai kā bija kādreiz. Nu, ir apgrūtinājumi, bet... Ai, bija kaut viena sieviete, viņa tā, nu, es, nu, šis masks un ierobežos, un tagad tik šausmīgas absolūti neatbalsts. Man ir, teiksim, 12 gadus vecs dēls. Viņam ir šausmīgi garlaicīgi. Nu, ko viņam iesāk? Viņam vienkārši tik garlaicīgi. Viņi vēlās, lai nav nekāda ierobežuma, tāpēc viņas bija stulbējām pūspaģik dēlam. Viņam bija ļoti garlaicīgi. Viņam ir 12 gadu. Viņiem vienkārši nav ko darīt tagad. Nu, kādi, jā, nu, atceļam tos ierobežus. Jo bija interesantē, nekā garlaicīgi. Ģimons sēž mājās. Tam jau zēbīšu mājās sit kulakā, savu pīnis tikko atklājas. Viņam jau nav nekādi iebildumi. Jā, es jau sēdētu mājās. Zēbīs. Latvijas futbola izlases. Sapsīt. Bet tā, cik paskaidro, kāpēc tas ir tik apkaunojoši, ka viņi zaudēja Maltai? Tas ir pilni, nu, tāpēc, ka, nu, Maltai, jā. Tas ir tā kā maza vietiņa tāda. Labi, Islanda arī ir maza teoreiski, bet, nu, Maltai nav arī nekāds tur futbola tradīcija. Neviens tur futbolists nav īsti bijis. Baigi labais arī. Cik es dzirdēju, Maltas izlasē ir tā, ka viņi pārsvarā lielākā daļa spēlētāji to dara brīvajā laikā, un ka viņam pamatdarbs kaut kas cits ir, un viņi tādā līmenī, kā Kugrants spēlē BK Rimšu, un tad apmēram tāda līmeņa komanda ir viņa izlasē. Apmēram, jā.
Es par Latvijas futbolu dzirdu tikai ik pa gadam, no tevs vai no gadu citu, ka o, mēs atkal papisām vēl mazākā valstī. Tā kā nākamgad dzirdēšu, kā bet kā var būt, bet kāds var būt, ka mēs tiešām tā kā tik slikti izlasi. Tas nu, nav izskaidro. Es nezinu, kāds izskaidro. Vienkārši nu, izlasi futbolu. Tas nomainījās. Tur ir, man liekas, pat ir mainījušies futbolisti, ir mainījušies treneri. Jaš nekas nemainās. Kādā vietā mēs esam pasaulē? No 180 valstīm. Nu kaut kādā 130-140 apmēram. Tu jau 50 valstis. Nu vēl tur ir kaut kāds Āfrikā valsts, kuras vēl nav, kuram vēl neesam zaudējuši. Vēl tikai pret Andoru būs. Un mēs viņiem neesam zaudējuši pārsvarētām valstīm, tā kā nevis tāpēc, ka viņus mums nevarētu uzvarēt, bet tāpēc, ka viņiem nevar atļauties atbraukt tik tālu pie mums, vai mēs nevaram atļauties aizbraukt pie viņiem. Mhm. Nā, jāskatās Āfrikas ciemet, kur bija vidējs. Jā, tu visu kaut kā skrēji vidē un čalīt un kājas pusgaļāks. Gaļāk viņi salikt latvieši. Kādā ziņā, ja tu esi Rīgas Dinamo fans vai Latvijas futbola izlases fans, tad nu, grūti šis gads, grūti. Jā, vai ne? Vai Miami Heat fans vai kaut kas tāds. Man liekas, pēdējā Latvijas futbola izlases spēle, kas nosaistījās, bija, ka viņi to Turcija vinnē vai niču aizspēlē, mm-hmm. viņi tik tālāk. Tikai tā ir man pēdējā atmiņa par Latvijas futbola. Tu aizgāji, ka uzvarētājs un tās platījā. Bet laikam jau būtu forši, mums būtu tāds labs futbols. Būtu jau, jā. Ja mēs varētu spēlēt... Mēs spēlēt, tu būtu labāks viņiem tagad. Ja mēs varētu spēlēt tādā nu, līmenī, kurā mums ir valsts, par kurām tu arī ikdienā dzirdi kaut ko. Nē, nu labā zini, ka Lietuva un Igaunija nav neko baigi augstāk. Mēs vienā līmenī esam. Tas ir galvenais. Ja Lietuva jau vispār paņēma labu stratēģiju. Viņi vienkārši visu naudu sportā iegrūda basketbolā un vienkārši ignorē citus sporta veidus. Mums jau vēl trakāk, mums ir basketbola un hokejā jāgrūž naudu. Kurš tur futbolu? Mums ir daudz, mums jau ir kaut kādu. Mēs jau gribam visādos sporta veidos kaut ko sasniegt. Biatlonisti mums vēl ir vajadzīgi, mums vēl ir orientēšanās sports ļoti nepieciešams. Maza valsts mums visiem vajadzētu nobalsot. Tātad mums ir viens sporta veids visā valstī. Jā. Un tad mēs ejam uz to, lai mēs tajā sporta veidā esam vislabākie. Nu, nevis te mēģināt būt viduvējības. Speedvējā, piemēram. Jā. Labūt labinieks. Tātad tika atcelts Rīgas pusmaratons, nu maratons, mm-hmm. bet es tik un tā noskrēju pirmo reizi dzīvē pusmaratonu. Jā, tu 21 kilometrus. Jā, 21 kilometru noskrēju. Mana vilciena tik daudz nobraukti grūti. Jā, tas bija. Nu, es jau no vasaras trenējos tā lēnām. Nu, ne pārāk aktīvi, bet nu, es gribēju, es kaut kāds vairākas gadus gribēju noskrēt to pusmaratonu. Mm-hmm. Un tad tagad bija tāds, ka viņš notiks. Un domāju, nu, davai, tad jātrenējās. Un tad tā visu tā nedēļa ar to, ka tagad tie keisi aug un visi runā. Nu, bet vai te viņi neatcels, nu, tas būs dīvaini, viņš notiks. Man iekšā ir tāds, es biju vēl pēdējā nedēļā nebija beig trenējies, daudz darbu kaut kas nelīdzīgs, un es domāju, nu it kā būtu ērties, tā kā viņš nenotiktu, man vismaz nebūtu jāskrien. Un, bet beigās es biju sapratis, ka tā vēl iespēju skriet, un tad jā, piekdienas vakarā, kad atcēlu, man bija tāds, nu labi, es mēģināšu skriet, bet nu, man, es neesmu skrējis īsti pusmaratonu, bet man liekas, tie pēdējie kilometri, kur es vienkārši skrēju tur pa Āgenskalnu kaut kur uz māju pusi, bija nu, diezgan grūti, tie iegūt pēdējie 3 km bija diezgan izaicinoši, mm-hmm. bet es domāju, kaut kādā normālā maratonā, kur skriet, kur būtu reāli apkārt cilvēki, kas to tu tā kā atbalsta. Nu jā, un arī īstajā maratonā tu nevarētu pusceļa riteni braukt, tagad tu to darī. nu tas vienīgais mīnus. bet nu jā, bija daudz grūti, bet, nu nevis tā, bet bišķi grūtāk beigās bija, bet kopumā, man liekas, interesanti. Bija tāda forša sajūta tas, ka visi pilsētā bija pilni skrējējiem, un tu visi skrien, un tu tā kā jūties ar viņiem visiem vienots, jūs saprotat, ka jūs visi esat šajā vienā lietā, ka tu skrien, un visu laiku sasveicinies ar visiem, un visiem tāds tā kā... Jā, skrējēji tā dara, viņi sveicinās savu starpā. Jā, skrējēji sveicinās savu starpā, un tad arī jūs vienkārši jūties, kā jūs esat tāda vienota minoritāte, kas ir apspiesti, jūs tā kā visi tagad tādi latvieši PSRS vai kad aizbrauc, man bija tiešām sajūta tā, ka tu aizbrauc satiekas Latvijā ārzemēs, kad tu skrien, tu redzi tur viens cits skrien, tu zini, ah, viņš gājis cauri arī šim, viņš šodien vienkārši ir bēdīgs. Čalīši to koļās tā. Čau. Tas bija piekdien? Svētdien bija skrējiens. Es tieši svētdien noskrēju pilnu maratonu, bet nu pusmaratons jau nav slikti. Tu tīri pa mājām skrēji? Nē, es nu, tā, nu, es nebija iesildījies, es izskrēju. Klasiskos čas divās stundās vai. Mm-hmm. Tā, nu, baigas, es pēc tam aizgāju, nu, basu spēlēt. Bet, bet pusmaratons, un tā sākuma nav slikti. Vai jūs bijāt par... Jūs bijāt pāduši šodien labi. Par tas maratonu galvenais. Atcelšanu vai pret maratonu atcelšanu? Man bija baigi trikī situācija, man bija sarunāts viens dīls, ka man tur bija jāstrādā uz vietas. Man bija noīrējis viens zīmols, lai es intervēju noskrējušos dalībniekus. Tas bija tāds situācijas ķilnieks nedaudz, jo es tā kā negribu būt tas lohs, kurš ir vietā, kur ir daudz cilvēki, bet es negribu arī uzmest zīmolu, vai ne? Tā kā es biju patiesībā nedaudz priecīgs, ka atcelu to maratonu.
Tad man nebija jādomā, vai man atteikt vai neatteikt. Es visu to no piekdienas vakara līdz, man liekas, tajā svētdienā, kad es skrēju. Es pārsvarā vienkārši domāju, man bija tik žēl tās visas maratona komandas. Kas, nu, tā kā pēdējā dienā tiešām tā kā tev jau cilvēku kārto virsū lietas jau uzstādās. Un tad tā kā atnāk tāda ziņojums, sorry, nebūs. Un tāds, nu labi, vācamnos. Un, kā, tā kā es strādāju tik ilgi. Es gan tiešām nesaprotu, kāpēc viņi to darīja plānoja oktobrī, kāpēc viņi to nedarīja septembrī vai augustu beigās. Kas visticamāk būtu bijis daudz labāks brīdis, bet nu, viņi acīm redzot bija izvēlējuši šo brīdi. Nu, bija bišķiņ pa vēl, jo reāli tiešām nu, nedēļa pirms maratona sākās. Vienkārši, tie, nu, tie keisi sāk kāpt augšā. Nu, maratons būtu nedēļa ātrāk bijis, tomēr viņš būtu varējis notikt. Jā, tieši tā. Jo bija tieši tie gadījumi, kad bija virs 100 gadījumiem dienā, tur 150, nu, tā kā tajā piekdienā, nu, tad, protams. Bet kā bija Nikola Krešpāna ietvītojusi, ka viņai viena bija dzīvokli, bija ko šveicieši pieteikušies palikt. Tad tā kā atcelt to maratonu, viņi tiepat tādā, mēs laikam tomēr nebūsim. Nu, bija tā, ka viņi būtu ielidojuši un tieši palikuši. Mēs laikam nepaliksim, domāju, jo mēs vien plānojuši palikt ilgāk. Bet tā kā atcelt maratonu, mēs nevaram piedalīties. Un tā kā mēs vēlamies nu, atcelt, dabūt naudu atpakaļ. Bet tāpēc es nāku, viņi tiepat saka, jā, mums bija plānas ielidot un nākamajā dienā tā kā iet piedalīties maratonā tā kā no Šveicis, pat aiz no ielidot. Tā ļoti laba ideja. Ah, nu jā, jo bija kaut kāda komentāra, kad skrējai grupās par to, ka nu, tur bija viskaut kādi ārzemes skrējai, kas bija atbraukuši 10 dienas, no paņēmuši viesnīcu, dzīvojuši 10 dienas vienkārši Rīgā viesnīcā, lai skriet un nu, tā kā būtībā pēdējā vakarā pirms maratona. Mājās tā. Nevar skriet savā valstī. Nu, nē, tāpēc, ka viņiem jau vajag kvalificēties sacensībām. Viņš ir zelta līmeņa maratons. Lai noskriet maratonu, viņš tev tajā kopējā. Tā kā tavā tu kā... tam var skriet Berlīnē, piemēram. Jā. Nu, jo viņš man jau... neļauj vienkārši, tu pieskais. Ko? Kas tev īsti jāsauc? Nē, un kā tev vienkārši ir vajadzīgi kaut kādi rezultāti savākt, kad tu esi izskrējis, piemēram, zelta līmeņa maratons. Mm. Zelta līmeņa maratona nav daudz, kad 5-6 Eiropā. Es tu varbūt arī vairāk nezinu. Mm. Bet tas ir kaut kāds konkrēts līmenis. Ja tu skrien tos maratons, tur vākt savu punktu, kvalificēties citu līmeņa sacensībām un nu, tā kā un tā. Un vienkārši daudziem ārzemniekiem jābrauc, viņi speciāli izvēlās tur ārzemi. Viņi zina, ka viņiem ir sezonā tur 3 maratoni, 4 jānoskrien kaut kādu ārzemi. Nu, viņi izvēlās, no kas ir piedāvājumā. Un Rīga ir vienkārši viena no opcijām. Bet Rīgas maratona salīdzinoši tā kā vieglas vai grūts ir? Visi maratoni vienādi viegli. Nē, nē nu, labi, ir kaut kādās nu, ļoti minimāli atšķirās. Nu, Bostonas maratons ir viens no grūtākiem. Ja tur tā kā ļoti grūti, jā. Nē, nu, ir kaut kādas karstākās vietās noteikti ir trakāk. Ne tas, ka nav baigi karsts, cilvēkiem gan jau ka patīk. Bet nu, vairāk ir tas, cik forši organizēt, cik forši pilsēt. Jo, jo, man, čakielu tur nav jāskrien, jā? Tur nav čakielu jāskrien, jā. Jo daudz cilvēku jau ar skriešanu, tāds skriešanas turismas. Tu, piemēram, tu plāno savu ceļojumu kaut kur būs maratons. Jo tad būs ceļojums, tur 5 dienas, un tā kā tu zini, viena diena būs tā maratona diena, un pēc tam tu, piemēram, pārējās dienas tur kaut ko tā kā tusē apkārt. Un tas ir veids, kā tu ceļot, tev iemesls ceļot. Nevis vienkārši aizbrauc stupis kaut kādu vietu. Forš, es tikai priecājos. Es ātri izdarīšu darbu vienu lietu, tad būšu apakaļ. Jūs runājat par savām ģelām, lūdzu. Kas tev liep viņa aktuāls ir notis pēdējā laikā? Tāds interesants. Es aizmēju Bostonas maratonu. Tas bija viņš vienkārši kaut bumbus. Pēc, ne. Es... Tas bija fakes, ne? Patīk, ka to čau uz vāku pēc mūsu. Vai jūs pazīstat kādu, kurš nomir Bostonas maratonas prakšanā? Personīgi visus. To čau, kas... Kas to bumbu, vai viņi bija divi, bet viena no viņiem uzlika uz ko to, kā to, vai nevis rock and roll, bet kaut kāda avīze. Rock kaut kas. Viņi uzlika uz vāku, tā kā vienkārši kaut kāds slavu. Rolling Stones? Rolling Stones, jā, vāku šās, jau sēžās, tā kā fagbojas, viņam tāda māte tāda, tā kā sačakaņa šās, skatās tā tālumā. Un, jā, bet es atceros to, tā kā Bostonas maratona sprādzienu, vispār, kad es notika, es sēdēju kojās Ventspilī. Un tad es visu to nakti nosēdēju Redditā, jo tur nāca update. Un pēc tam bija vienkārši nākamās dienas, kaut kas nākamās 3 dienas, kur viņi meklēja un viņi bēga. Un tad viņi bija, tie čaļi bija paslēpušies kaut kādā laivā. Netālu. 18 plus flirtā laivā. Labāk, ka mēs Anglijā. Un, nu jā, un viņi bija paslēpušies kaut kādā tur dzīvojumā māju, nu tā kā privātmāju rajonā. Kaut kādā sētā, un tad tur policija braukāja apkārt, nu, kāds paralēli, tur kaut uz 6 stabos. Jā, tā kā, laivā bija, man liekas. Jā, jo tur varēja klausīties no policijas rāciju ierakstus.
ko viņi runā, tur varēja ar helikopteriem no, no ziņu dienas filmē vispārējo. Un tas bija tāds, kas, tas bija pats kaut kāds mans Reddit sākums, kur es pirmo reizi noķēru to Reddit sajūtu, ka tu vari vienkārši tur sekot un uzzināt visu jaunākās lietas no Reddit. Viņiem ļoti labi sanāca, ķipa, meklēt, kas bija īstais vainīgais. Viņi, man liekas, tas bija Bostonā. Jā, un, jā Bostonas mērķinā, ka viņi pat tas Reddit, viņi tos pēc almēs samaklēs, kas bija vainīgais. Un beigās samaklē kaut vienu vai divas, kas ķipa, viens no viņiem čisti bija. Un viens no viņiem bija, ķipa, plus viņi samaklē, ķipa, viņi vārdu, uzvārdu un bildi ieliek. Un visi tagad sāka, viņi jau samaklē Facebookā, un viņa ģimenei tāds, ķipa, jūs dēls bija tas, kas tu, nu, mēs jūs izvairos noganās, mēs zinām, kas bija jūs dēls, blablā. Beigās viens, ko viņš samaklē, bija vienkārši, kas bija, viņš bija tieši pazudis tajā dienā, kas notika, viņš bija, ķipa, aizdomīgi pazudis pēkšņi, un viņš bija tajā vētā un tajā laikā. Viņš beigās bija vienkārši, kāds viņam bija nolopījis un, un nošaus vai ko tādu, viņš bija, bija ievēlējis upē pāli un tagad nomirs. Un kaut viena vai divas vienkārši saka, pilnībā nevainīgas čaļas, un tādā redzi tādā, jā, mums izdevās samaklēt. Sūta māte tās, tavs dēls XL, mēs tev nošausim, viņa būs tikko dēls pazudis, viņš tiešām netiešā nostās no tilta, un to sūta kaut zvanu uz mājām. Ļoti labi, šitā, man liekas, arī sabiedrībā vajadzētu ļaut meklēt, un nezinu, imants pedofīlu, Nu, es pazīstu vienu. Viens no šitiem desmit ir, es nezinu, vienkārši. Nu, viens brīlis tās pedofīlu klasiskās, nu, es teiktu, ka viņš. Nē, es domāju, pēc šīs krīzes, redzot tos, tā kā, piemēram, sabiedrību, kas gatavi iesaistīties komentāros šādās lietās, nu, varbūt tiešām vienkārši jāliek posts ir, tu apraksti, kurš ir vainīgais, un tad cilvēks satego, kurš ir vainīgais, kuram, kurš ir biežāk satagots, ir tas ir… Jā, mums vajag vairāk uzticēt sabiedrībai šos jautājumus, nevis profesionāļiem. Protams. Kā, visus jautājumus īstenībā. Sabiedrība par sabiedrību var zināt vislabāk. Jā. Es domāju arī, piemēram, nu, prezidentu tam nevajadzētu būt vienai personai, bet tik pēc nedēļas mainās kāds no cilvēkiem. Tas vispār būtu ideāli. Brauc pārstāvēt Latviju kaut kur tur. Kādēļ tagad, ka tev Amerikā, ja tev būtu ja tiesāt par slepkavību, un tu vēlēsi, nu, kankrāši šādā, bet ka tev tiesāt, tagad, tev 12 cilvēku no ielas ievilkt, tagad būtu tas kaut kāds celtnieks, bet mājasaimnieks, vienkārši tev ielikt 12 cilvēkus, viņi balsot, jau, vai tev iedot naudasot vai ne. Tas pats. Tāpēc... Ideāli. Bet balsot vajadzētu internetu. Jā. Bija, ka viņi šovu! Beigsies, beigsies balss maskā, vai ir jau beigsies? Balss maskā, iet balss maskā šobrīd. Tur ir tā kā viss uz priekšu notiek? Tur viss uz priekšu, viss uz... Vēl nebeigsies. Vēl bija kaut kas moši, ka kaut kas stāstīja, ka to OJ Simpsonu, ka viņam no tiesāja, tu bija tie 12 cilvēki, kas izlēma, viņš bija vainīgs vai ne. Un tur bija kaut beigās, kad viņa atās, viņš bija nevainīgs. Un tu vienam jau atāji, oh, bet jums bija tā kā, būs tas DNS pierādījums, ka jau, viņa DNS bija tajā vietā. Tas nozīmē, ka jau, nu, atmāc, ka ļoti maz iespējams, nu, jau, neiespējams, tas bija viņš. Nu, jau, nu, tas bija tā kā simtsmēr, viņš jau, kāpēc es atāju, un viņš šāds. Jā, par to DNS interesanti. Es īsti nespēju, ko es nozīmē. Man tas ir tā kā stāstīja divas dienas. Es neesmu zinātnieks. Es esmu celtnieks, es pazīstu marmoru, flīzes un to DNS. Es nezinu, ko es nezinu. Viena ķipa intervēja viņam pie jautājā, ka nu, balsoja, ka viņš nevainīgs. Un tev ķipa baigi izfiltrēja sākumā, vai tu viņi ilgi meklē, ka es būtu 12 cilvēki, es nezinu to apsūdzēto, jo ķipa viņš tā super slavenība, bet tā kā LeBron James. Un tev vajag tādu, kas nezinu, kas viņš tāds ir. Un ķipa viņi it kā sameklē beigās, un tu mēnešiem ilgi meklē un filtrē. Un beigās, kad viņam čalam viņa pajautā, kāpēc jums bija tik daudz pierādījumi, kas bija vainīgs, kā jūs viņu attaisnojāt. Šos, nu, ja godīgi sāk man attaisnojāt, es esmu milzīgs viņa fans. Es, es biju viņa fans kopš vidusskolas laikiem, kad viņš knap sāk spēlēt futbolu. Es mīlu OJ Simpsonu. Un viņam teica uz onu, pirmkārt jau nesaka to skaidri, man kā žurnālistam tas ir super nelegāli tā teikt, ka tu meloji, lai tika tajā. Un šos, un tā, vai būtu bijis kāds pierādījums, ko būtu tagad pateikuši vai ko? Kas tev būtu līdz mainīja balsojumu teikt, ka viņš bija vainīgs šos. Šos man vienalga, viņš bija vainīgs. Ne. Es nekādu nebūtu bļa, līdz tagad, bļa, LeBron James ietmo, tagad viņš tajā gadījumā. Bet tos 12 cilvēks vienkārši pilnīgi random izvēlās. Tā kā, jā, tev nevar būt. Izlozē no valsts cilvēku. Kaži katram cilvēkam reizi gadā tev ir jāiet. Tā kā tev ir jury time. Kad reizi gadā. Jautri. Tev vienkārši atnāk un tev pasaka, ka tā, tev ir jāiet. Nu, un visu dienu jāsēž, jāklausās kā tiesas prāvs un jāņem tā kā secinājumu. Kāpēc mums tā nav? Nu, es nezinu, tas labi ir, man liekas. Nu, tā, man liekas, pārsvarā cilvēku to uzskata kā tāda rītīga, tā kā pain in the ass, ka viņam jāiet. Nu, viņi jau neko neiegūst no tā. Nu, un varbūt viņam samaksā kaut ko. Vai ir kaut kāds nodokļi atlēt? Nu, viņam, nu, domāju, gan, ka viņam samaksā nu, drīz... tas vainīgais, lai nobalso pret. Nu, viņi jau nevar, viņš jau vainīgais jau nezina, kur tie ir cilvēki. Viņi taču sēž uz vietas tiesa zālē, viņš redz viņus. Bija klāt vienkārši tā kā tā. Nu, tu noskanē seju, aizsūti izziņu uzreiz. Jau, 20 eiro. Nē, būtu tāds īsi, tagad, ja būtu nedēļas laikā iespējams, tā kā,
Tur Latvijā, nedēļā, jā, tas būtu sarežģīti. Latvijā ir 200 cilvēki, mēs noskatrojam. Bet tā, nu, kad Oldžeri tajā tiesā viņiem bija, tur bija 9 mēneši jādzīvo vienā viesnīcā, viņiem neļauj, un to neļauj sazināties ārpasauli, to neļauj skatīties teļuku. Nu, jo tas viss ir vietā. Nu, jā, tajā Oldžeri Simpsona lietā tev viņas no sākuma, jā, viņas vienkārši ieliek vienā viesnīcā. Viņš tu dzīvoji ar sievu tajā viesnīcā, jā? Kas? Oldžeri Simpsons. Un viņš, jā, sieva. Savu bijušo sievu, ko kāds nosapkoja. Tas arī bija labi, ka viņi attaisno beigās Oldžeri Simpsona. Un viņam tipā viņam pēc tam intervēja. Jūs zināt, viņi apsūdzēja, ka viņš nogalināja savu sievu, un viņš tipā kaut mīļāko, kaut, nu, kaut žala, kas bija viņa mīļākais. Mm. Vai vienkārši, teiksim, paziņa. Un tipā, viņam jautāja pēc tam, ka viņa attaisno, un tad, nu, tipā, ko tu tagad iesāks, kad attaisno? Viņš jūs, nu, es tur bieži to uzspēlēšu golfu, ko tādu, tipā, visu, ko atpūtīšos, izbaudīšu zīvi, ko tādu. Viņam tās, kā, bet tagad, nu, ja tev attaisno, tu meklēsi to, kas tev īsmā sievu nogalinājušos. Ko? Ah, jā. jā, loģiski, nu pats galvenais, es savu nekārši, kas īsmā nogalināju. Viņš pēc tam izdeva grāmatu, kas saucās, tipā, if I did it, tipā, ja es to izdarīju. Un, kur viņš izstāst, kā viņš visu izdarīja, bet tikai viņš šādi, nu, tie ir, tā kā, nu, teoretiski. Es paņēmu tonās, es tagad biju tajā vietā un tikos un tikos, tagad viņš visu izstāst, ka viņš izdarīja, viņš nu, pat ne tā, tie ir teoretiski. Bet tas, viņš arī, bet viņš pieredzīja Twitterī, viņš sāka kaut ko, tagad vēl pat nesen tvītot apmēram tā, oh, I killed my wife, oh, tā, tas bija īstais profils, jā. Viņš bija verificēts. Viņš ir tādā, oh, I killed my wife, Nē, viņš ir arī, bet līdzīgi tādā formā, ka viņš nevis tiešām to apgalvo, bet nu, kā, to kā joku visu laiku, tā kā, un piemin to, tā kā, oh, labi, tas jau ir gandrīz tā kā nogalināt savu sievu, un līdzīgi, bet, nu, Jā, viņš jau lika uz viģikas, kā viņš bet kaut kas tāds. Bet no ilgums jau pagājis, tagad es nevaru teikt, okei, okay, es viņu nogalējies. Tarā! Tev nevar tiesāt pa vienu to pašu lietu divas reizes. Mm. Man liekas, viņš, labi, es nezinu, kā tieši, man liekas, ka viņš var pateikt, tipa tāds, nu jā, es biju vainīgs. Tā kā. Un tev nevar neko iesākt, jo tev jau bija viena tiesa, un tev nevar tā, ka tev visu laiku pa vienu tiesu tiesā visu mūžu, un tu nekad neizbrīvs. Nu, Lembergam ir tā. Nu jā, viņam nebaga apspieš. Īstenībā es tieši par to domāju, ka tad mūsu mīļais Aldis Gobzems patiesībā ir Lemberga radīta problēma. Kā tu tā? Ir es tā, tāpēc, ka vienkārši... Tāpēc, ka Aldis Gobzems uzrunā tādu konservatīvu vēlētāju. Nu, kas ir, un konservatīvi cilvēki ir, viņi pavēlkās kaut kādām lietām. Sauksim to par konservatīvu vēlētāju. Jā, un tādu vēlētāju pārsvarā, nezinu, tur JKP, ZZS ir tas viņu vēlētājs, un nu, kopumā jau vienkārši viņa dēļ savas sūdīgas politikas, viņi ir zaudējuši savu vēlētāju uzticību, un tam vēlētājiem īsti vairs nav kur iet, un šobrīd tādi juku laiki, un tos juku laikus labi izmanto Aldis, un viņš tos pašas var pavilkt savu līdzi. Un, ja mums būtu bijusi tāda spēcīga, konservatīvas, jēdzīgas spēks mūsu valstī, tad tie cilvēki vismaz varētu iet uz to, jo, protams, ka tie ir tie cilvēki, kas neies un nebalsos tur par kaut kādiem liberāļiem un varbūt vienotību. Vai viņi pa nacionāļiem nebalso? Bet nacionāļi jau arī jukuši ir, visi tā kā konservatīvi jukuši. Tur jau tā problēma, mums nav neviens tāds sakarīgs konservatīvs. Mēs nevaram jātaisa. Tā kā JKP ir, piemēram, tur labi konservatīvi, viņi visi arī jukuši ir, tā kā Nacionāla apvienība jukuši, ZZS jukuši. Nē, nu labi, kā kuram. Tas jau arī subjektīvi. Pirmā, ja mēs trīksimies saņemtos un pie uz kādu nedēļu vai divus vienkārši koncentrētos, mēs izdomātu vakcīnu covidniekam, ja mēs esam nākoju naudu nopelnīt. Katram vienkārši kaut 10 pāks mums iedot par to, ka mēs vakcīnu izdomājam. Mm. Mēs varam čilot nākoju visu vasaru. Jū. Mums vajag nākoju vienkārši saņemties, bet mēs esam gudri čaļi. Vienkārši mums vajag vien, pat trijiem cilvēkiem mēnešu laikā vienu vakcīnu izdomāt. Tuvākā mēnešu laikā palaist merču, izdomāt vakcīnu. Viss, divas lietas. Jā. Jūs šķiet Bācis pareizi pateica, kāpēc nevar izdomāt? Jā. Nē, nu, vakcīna jau ir izdomāta. Es domāju, tad, kad jau brīdī, ka viņi būs iztestēti un apstiprināt tā pirmā versija, jo ir kaut kādas jau tur 7 kopumā, kas iet, šobrīd jau ir gatavās vakcīnas, un viņas iet, viena iet jau trešajā testēšanas lokā, nu, kas nozīmē, ka viņa pa jauno gadu varētu būt gatava produkcija, bet nu, tad vēl ir, un tad būs tās lielākais izaicinājums, nu, mums būs gatavs vienkārši tā kā ķīmiska formula, respektīvi kaut kam, kas var izārstēt Covid, bet tagad tā ķīmiskā formula ir tā kā, jā, nu, jāsaražo milzīgos daudzumos un jānogādā pie cilvēkiem visā pasaulē. Bet vai kaut kādu arī izdomā tādu, kas padara imūnu par to. Nu, vakcīna jau to dara. Tas tā ja, bet pagad, to vakcīnu visi iekšā, tā, ka tev jau ir Covid vai tā, ka tev vēl nav? Tu
tu, kad vēl to nav, lai to nebūtu Covid. Mm, ok, tas dar. Jo vakcīna, jā, tās, un tad, ko tu pīsti, ka tev ir Covid, tas ir zāles. Tās jau viskaut kādas tagad ir. Ir jau daudz visādi risinājumi, kā šobrīd ārstēt to Covid. Nu, jau medicīna sapratusi. Ceļmalu lapas, cik es zinu. Jā, jā, piemēram, ceļmalu lapas ir kā, ļoti labas ir, kā, pret Covid. Jo, nu, mēs arī skatāmies pēc visiem tiem datiem, tās nāves pie tiem gadījumu daudzumu, kas tagad ir proporcionāli, ir daudz mazāks, nekā viņas bija pavasarī. Tāpēc, ka mēs mākam ārstēt to. Mēs jau sākam bišķiņ labāk mācēt ārstēt, bet, nu, zin kā, vēl jau mēs pirmkārt nezinām visus tos riskus, kas notiek, kad tos izslimojas. Tā pavasara metoda atliet ar benzīnu, aizdedzināt īsti nestrādā. Jā, jā nu tas bija tā. Nu, tur, nu. Bet plus, ja to izdomās ASV, nu, tad mēs kā te nebūsim, jo amerikāņi teica, viņi izdomās vakcīnu, tad viņi no sākuma dos tikai melnādainiem. Jo pirms tam viņi pakļauj kā vērkus, viņi tagad tādā daļā atvainojās. O, tas būtu īstenībā ļoti, ka vienkārši rasisms atrisināts. Jā, mums bija problēma. Viņi patiesībā ļoti apslēpti, ka izmēģinātu tās vakcīnas. Jā, tas mēs dosim tikai melnādēm. Nu, visu cieņu. Nu, ok, ja tagad mēs pasienāmies pēc pirmās fāzes, nu, mēs pielabosim dažas lietas un dosim visiem citiem normālajiem un azijātiem. Bet tas, man liekas, būs tieši nu, tā kā tajā brīdī, ka vakcīna būs reāli gatava. Tā kā, nu, tas, kā, tas kā kolektīvi visa pasaule mēģinās viņu saražot un nogādāt pie cilvēkiem, nu, tas būs ļoti interesants process. Tas būs vēl viens vēsturisks process. Uz Facebook nākamajā marketplace vakcīņas. Bet es domāju, pirmajā vajag izlīt tā grupai flirts 18. Uz tiem var izmēģināt. Bet tev ar gripas vakcīnu jau var nopirkt vienkārši aptiekā, tu var ar visu dabūt un tev iedod šļirts, to un tu aizie pie māsiņas un viņa tev iedod. Ja tu gribi, tu teorētiski pats var durt mājās. Tā kā varbūt jau... Visi muskuli vienkārši ko varētu. Nu, to es nemācēšu pateikt. To, lai komentētos kaut kur ierakst kāds. Nu, tu jau vēnā nelaidi, tā kā, bļaģi, kaut kas heroīna lietot. Nē, nē, tas... Nē, muskulī visticamāk, jā. Tā jau īzi. Es jau iepistu muskulī, man liekas. Es neesmu, kad vakcinēju sev. Bet man ir milzīgs plēc muskulis. Bet, nu, es, piemēram, tad, kad es dzīvoju Grīziņkalnā, tur, man liekas, nu, tur reāli, tur ir droši, ļoti droši pret gripu un visām. Tur vienkārši tiešā pilnze, ka ik pa brīdi mēju uz darbu, vienkārši tur pie parka ziedoņa, pie ziedoņa dēras, tur kaut kādās stūros, nu, tur viss vakcinējuši. Viņš viss tā izbauda to vakcīnu, tad, Veselība iekšā slimība ārā. Tā, tajā momentā viņa apies, ka viss, kas cilvēkam aizīgs, ir viņa veselība, viņa sēž un smaida un izbauda to, cik veselība. Tā arī ir. Tā mums saka, viss, kas tev vajadzīgs zimšanas zināmas novēl veselību. Viņa vienkārši... Jā. Mēs šodien mums komentāros grupā sarakstīja par, nu, mēs... Es prasīju par to, nu, kas ir, tā kā cilvēki ļoti dusmīgi par tām maskām un ritīgi negrib valkāt maskas, un tad vienkārši jāsaprot, kāpēc tās maskas nevajag valkāt, un kas ir tie iemesli, kāpēc nevajadzētu valkāt maskas, un... Nu, Ventspilī vispār ļoti grūti esot ar to, ka nu, tu nevar saprast tad, ar to masku, kas tas pa cilvēki ir. Nu, tu varbūt nezini, vai tas ir tava māsa, vai domāju, kaut kas svešs cilvēks. Jā, nevar arī bija komentārs, ka nav taču atšķirības. Un nevar spļaut uz apkalpošo personālu, ja to gan bija pa lēnu pievērt to sushi. Tā ir galvenā problēma. Ne, ļoti patika tas, kā ar maskām grūti parbināt deguni ir, un ka tas varbūt kaut kādā sabiedrības grupā tas izraisa tiešām riebumu par tām maskām. Jo, nu, piemēram, Aldim, jā. Jā, kurš es mēģina. Redzēju, ka bija raksts, ka kādā ārsts, kas iesaka seksa laikā lietot maskas. Es nezinu, man seksa laikā ļoti grūti paņemt diņķi mucē ar maskas. Nezinu. Es kaut kā tādu postu arī redzēju, un tad īstenībā viss kaut kādi tie maski noliedzēja, sāk nenumāli tā kā priecāties par to postu un šērot, jo, pasiet, cik debīli. Un es ticamāk, ja tu gribētu radīt šādas fake news, vienkārši tev vajadzētu rakstīt, ka zinātnieki ir atklājuši kaut ko debīlu, tā kā, lai tie cilvēki pavilktos, jo viņi laika tā kā uz tiem rakstiem, ok, tāda zinātnieki atklāja šito, un viņi saka, ka vajag darīt tā, un tad viņi saka, nu, jo, šis pilnīgi debīli. Tā kā es man biju avauts manā jāksākos ielika. Bet es nevarēju atrast to grupu. Es tiešām izmēģināju. Tagad es nebiju iestājis, es viņu iemēģinu tajā Facebookā meklētāju, es nevarēju samaklēt. Tagad es zināju, kā viņu sauc, un es viņu samaklēju tikai caur kaut ko linku vai kaut kas tāds. Viņi, man liekas, sev noslēpuši. Ah, moši, tāpēc, ka viņam ir tiepa kaut kāds seks vārdā vai kaut kas tāds. Moši, viņus nevarēju samaklēt. Tā kā Patreonā, ja tev ir tiepa 18+, to nevarēju Googlā samaklēt tikai caur linku. Ā, mums arī kaut kas tāds bija, jā. Jā, mums bija. Un tas, ķipa, jā, es aizjūtu, jo, ne, mums nav nekādas lamāšanas, nekas tāds. Un tad, ok, tagad. Mēs izskatījām jūsu podcastu, mēs jums tagad noņemam 18+, tāds, jā. Paldies, ka izskatījāt. Vai pavanīt. Bet tā tu sāk stāstīt par savu rakstu? Jā, neko zināšu, publicēju vienīgajā portālā, kam es uzsūs, ir Flirts humors 18+. Es publicēju savu rakstu. Bet viņam nav viegli piekļūt, jo, ja neesi tajā grupā, tu viņu pat nevar samaklēt.
būs jāizteik bez. Nu, kāds, kas atrod, kas zina, var ielikt kaut kādu linku grupā, mūsu grupā, uz to grupu kaut kā. Grupas biedram Nokio bija ģeniāla ideja, ka, ja viņš vinnāja super bingo, viņš uzsauktu braucienu ar Tallinku visai tā grupu. Tad brauc skatīties, kas labs notiekas. Šodien skatījos Lotāju live stream, kā viņš gāja uz centrāliem un skatījās, cik daudz ir maskas, cik nav. Un viņiem, jā, viņi lielākoties. Kā, Loko? Loko. Loko, jā. Lotārs. Lotārs. Tas, kas, O, bet viņš, jā, es par to visu grupu uznāju tikai no tā, ka viņš sadoja kādu. Tagā, kas tur, ir Lotārs? Kaut kāds viens no galvenajiem tur, kas noprot. Pats galvenais, man liekas, tas, kas izveidoja viņu. Pats galvenais? Viņš bija, jā, pats galvenais. Kur, ko izveidoja? Flietas 18. Okay. Viņš bija tas, kas sadoja to, kad viņš bija sakašējies kaut internetā. Wow. Vai viņu, man liekas, ka viņš kādu sadoja. Visticamāk jau izklāstās, ka Lotārs dur, nevis Lotāram dur. Jā. Ja godīgi. Un viņš satikās, viņa fuja, vienam bija pistola, vienam bija nāze. Tās viņš beigās sadoja. Tā es uzmanīju, ka tāda grupa pastāv. Un es tagad tikai to skatos. Ja tu vēlēsi pasīties, kā cilvēki dzīvo Anglijā, bļaujas saviem bērniem, tad es iesakosies viņu. Ļoti gribos. Man liekas, ja man būtu sīkie, es zinu, tāpēc viņas no skolā vienalga apsmējas, kā viņas sauc. Vai pa izskatu, pa ko tādu? Pa vārdu, jo tas ir gan jau normāli vārdu nedos. Jā, tāpēc. Nu, ja tu iedod tā kā acīm redzēm, ko viegli apsmiet, tad viņi no sākuma tā kā izsmiesies un tā kā pirmajā nedēļā, un te pietiks. Tā kā, teiksim, līzda. O, reku, pie mūsu posta grupā ir ielikts Liepiņa raksts. Viss Liepiņa garais raksts ir iepaustas kā viens komentārs. Vai Laurai. Jā, un tad tā kā jūs gribat to izlasīt, tur ir ļoti garš. Raksts. Šnaud, es man bija domāts. Kāda dabūja respons no grupas biedriem, tās grupas biedriem? Nekādi viņiem bija vienalga. Tu kaut kādi... Es kā viņi saprata, ka tas bija tā kā joks. Un viņi nē, man liekas, viņi pamanīja, ka tu teksti. Tur redzās problēmas. Es iesāku, jo tu lielākoties ir tā kā bildi, kur tev viens teikums ir. Jā. Un meklēju vecenes vai kaut kas tam līdzīgs. Tu kaut kādi baigi novengaršot tos tekstus. Šitas ir baigi pa garu. Nozvēlēju noskodis, 60% viņš par to sauc, ka es pielēku vēl to sauc pa daudz. Nevis tajā nelasīt ko tādu. Un tīpaši jā, jaukajā laivu grupā nevienas. Jā, un pat ir komentārs par to, ka maskas nepatīk tiem cilvēkiem, kuriem garši smird muti, ja viņiem vēl kaut maskas un garši smird. Bet tas ir to vienmēr tikai uzvalkās, no tā fāk. Mums nav jāapklausas kaut kas no Aglons radio? Krājumiem. Ir. To mēs īsmā varētu arī noteikti izdarīt. Tā ir lieta, kas ir svarīga un aktuāla. Jā, pagaidām ar to pasākumu mums varētu būt, ka būs kā būs, jā. Nu, pagaidām jā, laikam jāskatās. Ir. Bet, nu, cerēsim uz augstu ziemu. Un tad jau. Tam vīrusam gan jau nepatīk augstums riktīgs. Nosals viņš. Gribēju aplausas, tā kā gada, nedēļas pausts, Biza vaļā grupā ir nevis mana bilde ar Belēviču vai tas compilation video, ko es ieliku Biza vaļā jaunā sezonā, bet tam čalam kurš vai dāmai, kur ielika video, kur bomži viņš otram čurā virsū. Jā, tas ir izcils. Es zāšu, šis labs video. Un, ja baunies kādā valstī viņš filmās, viņš pasos fonā, kur tas bija veikals Lats vai kaut kas esot. Bija, ko tā ir tiešām? Būzī veikals. Un tā kā, man liekas, tas kadrs vēl īdi. Būzī, man liekas, atrodas tikai Ķengargā. Man liekas, tā kā, un tas vēl, tas tā kā, tas leņķis tāds, ka tiešām tā liekas, ka tā ir kā reklāma, jo tas būzī tur tā fonā ir tālumā, un tā kā viņš tur priekšā čurā, un tie ap divi cilvēki, kas ir lietojuši alkoholu. Vai arī tie ir konkurentes Latvijas balzām nopirkt projekts? Ja mēs bija cik nepatīkam pamosties, un tas nav, bļā, esam visu tā kā mīzeļos. Tas, bļā, tie nav mani mīzēt jūt, kad esi, kāds tev apmīz naktī. Jā. Skaisti. Es vairs neatceros, kas bija pēdējā dzirdes, ko es skatījos. Šito mēs esam klausījušies. Paldies Dievam. Bļā, kam, nē, šito kam jānotiek, lai nogaidinātu savu bombas čomu, lai šo apmīz. Man patīk nēģeri, man patīk kliņģeri. Šis visiem zināms jau. Jā. Bet nu viņi, es domāju, ir Aglons radio kalibr dziesma, vienkārši viņi ir tā kā no, jau dzirdēta. Plauktiņš ir īstais, jā, vienkārši jau citas sezonas iepriekš jau šī dziesma bija. Vēstījums ļoti skaists, saprotams. Galvenā kārta, ka saprotams. Melodija skaista, balsa dzidra. O, tā ir kaut kas par koronavīrusu esot. Super.
NSRD nebija sajūta restorācijas darbnieks. Ļoti laba grupa. Vai tā ir doktora NSR binokulāro dekursa? Ķīnā esmu bijis, es tā ir ļoti laba dziesma arī. Ir 7 minūtes. Patin uz priekšu, kaut kur vidū sāksies īstā dziesma. Ā, jā, zinu, šitās ir cirdējis. Fantastiska mūzika, Džeka vispār neko nelietoja. Tī ir ūdeni un pipars. Nu skaidrs. Kas tas tāds tagad vēl? Šī dziesma ir popciklu vasara. Pupociklu vasara. Pupociklu vasara, jā. Dzirdēts grupas nosaukums. Ganiņš. Nu, baudām. Augsto kalniņā ganiņš stabulē. Govis jau galīgā sauzās, bet ganiņš stabulē. Uz Hirosimas nometa tombumbu, bet ganiņš stabulē. Ganiņš visiem uz nerviem krīt, bet stabulē. Ganiņš, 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 ganiņš stabulē. Viņš tik skandarbs. Ganiņš stabulē. Kas noprot ganiņš stabulē. Ja pareizi var saprast vēstījumu. Bet viņiem piemēram šeit dziesmai arī gandrīz 8000 skatījumu YouTube. Un es īstumā, šajā piedzīvojumā, kas mums ir Aglonas radio piedzīvojums, tāds, kurā mēs esam gājuši cauri, esam uzsākuši tikai ceļu, iepazītos latviešu mūzikas visādas dziļākos nostūras, ir liels pārsteigums par to, cik daudz ir šādas te joku grupas. Cik bagāta tā mūsu tauta ir ar to? Jā, ar to ar tādu mūziku, jo tas ir tiešām, man likās, ka ir tikai pāris tādas grupas, jā. Bet vienkārši pilns un ar lieliem skaitļiem. Tas nav tā, ka pats 300 skatījumiem katrē. Kad Baron Paps staigāja Dainas Vāgadams, tas vēl nekas. Pamēģinu šitās visu saskaitīt. Es tieši kaut kad nebija ko skatīties, un es uzslēdzu kaut kādu LTV 7 tieši raidījumu skatījos televizoru, un tur bija tieši raidījums par Baronu, un izrādās Barons nav staigājis un vācis Dainis. Viņš bija tas čals, kurš... Nē, viņš bija tas, kurš vienkārši sastruktūrizēja to visu. Ja viņš īstenībā bija kaut kāds matemātiķis, viņš pa lielam ir kaut kāds Latvijas kaut kāds programmēšanas. Un, viņš ir Artūrs Mednis, viņš uzņēmās citu darbu. Tā kā. Viņš staigāja pa mājām, un viņš staigāja pa mājām pieklavēja, un jāatvēja viesu vaļā, tad viņš pajautāja Dainu vai ko. Tu nezinu kā dzejoli vai Dainu, es zinu ko vienu tikai, ideālais, viss vārds, viņš šos labi. Bet ja viesi nebija mājās Natvijas sīja, viņš viņam piekāva un izvežoja. Viņš bija pateicībā veiksmīgākais izvežotais Latvijā. Viņam visu laiku alibi bija, kas pa fuja, kas bija iet un klauvējās pa visām mājām. Ķipā, viņš aizdomīgs, nē, viņš Dainis vārds. Tās viņš ir. Latvijas čikatilo tādā ziņā. Jā, tātad tas par to mums tā mūsu... Ja es nemaldos, nomaldot viņu. Bet es kaut ko tādu lasīju. Varētu būt. Ja tā... Nu, te vēl viens gabaliņš, gapsītis. Next level. Lai ir, kas ir. Lai ir, kas ir, jā. Cilvēki, nes to dziesmas, kur? 11000 skatījumu atkal. No. Jā, šis jau, es beidzēšu jautāt, vai nav šitā dēļ. Tu zini, ja tev bija dziesmā mūzika skaļāk pa vārtniem, tu neko nevajag, kas vēl saka, tā ir labi. Uztraucies, vai pienāks rīts. Nice. Tagad viņa ir viena, iet pa ielām un domā. Es tev ilgi tā kā videā, kas gribu, lai, es gribu, lai jūs skatoju, sēž DJ Rud, Jānis Žilde un komentēšu to. Jā.
domā par dzīvi un domā par viņu. Jā, viņi ir kopā, bet vai viņai tas ir prieks? Jā, visi tagad smējās, bet viņš saka, viņam vienalga, viņa saka to pašu. Šā vēl viena dziesma, kas bija tagad trīstāli izskatās tās. Un tagad mums viens mēnesis uzspēršu play, un tam mikrofonu sākas. Es nevienu neko pauzēt. Nezinu, cik ilgi viņi ir kopā. 4 minūtes studijā. Joprojām labprāt tā klausos nekā tripāna intervija. Samaksāja par 4 minūtēm studijā. Četrām minūtēm sanāk, ka tev viss momentāli jānotiek vienā piegadā. A jūs redzējāt, kad noticis neiespējamais? Žigis ir pie tripāna. Tas ir tā kā ideāli. Nu, tu paskatījies pats? Jo es paskatījos tikai ar es negribu ne sekundi dzirdēt. Nu, tā. Es skatījos ar Domburu. Tripāna raidījumu. Tas bija pat diezgan ok. Nu, jo Domburs pats ar runāju, tas bija interesanti. Tripāna, protams, tie viņi jautājumi nu, kaitinoši, bet nu, vairs paciest. Sevi visu laiku. A, ko tu gribētu? Es būtu politiķis, ko tu jautātu man? A, kā tu, piemēram, es būtu ministra prezidenta kandidāts? Ko tu es būtu sieviete. Vai tu man pīsti? Tā ne jau tā, ka es esmu, bet vai ķipā, bet ja es būtu, jo teoretiski. Vai tu man pamanītu uz ielas? Vispār gribētu geņot tripāns. Nu jā, nu mēs šeit divi domas giganti esam sasādušies, tā kā viens pret vienu. Nu te tad vēl klasika atkal tāda no Kristus pasaulē ir. Tieši šodien man viens čals sūtīja Instagramā, lai mēs pievēršamies nedaudz kristīgajam repam, bet tas, man liekas, jau ir bijis. Nu, tas freestyle reps tur ir tāds aktīvs bijis. Ja? Bet šis labs ir. Gitāras, tas ir tā kā zombija, vai ne? Es uzmēju tā kā, bet jā. Baigi labi izdomās. Nu, roķīgi. Ar spēku. Tā kristiešiem patīk zakt. Zakt ir okei. Okay. Paši nevar izdomāt. Šie, man liekas, balsts un viss kopā kļūst labākā dziesma. Nu, tādā ziņā, ka viņi izklausās. Es nezināju, ka tā ir zombija dziesma, bet to šī ir tikai viņa orģināla dziesma. Tas ir īsmāks. Šitā labāk par orģinālu patīk. Precīzāk. Bet tagad, nu, tie vārdi nav tādi saspiesti, tā kā viņi. Jā, vai ne? Tā ziņā tā liekas kā īsta dziesma. Jā, galvenais, ka nedzied pat slikti, tas pats slubākais. Jā. Nā, tāds, un Jēzus mani izglābā, viņš mani izglābā vakar dienā. Saspied savu ideju, bet... Domā, kungs, mēs būtu divi pēdējie cilvēki pasaulē. Vienīgais veids, kā radīt pēcnācējs pasaulē. Būt, ja mēs nodarbotos, pats zināt ko. Vai jūs esam, bļaļ, trifāks. Es nezinu, jā, laikam. Mhm. Interesanti. Tā, nu te ir pagasta puikas dienu un dienas uz dienu. Nu, labi, šī būtu pēdējā. 200 skatījumi. Jā, bet tas kaut kas jauns. Polonas radio. Šis, man liekas, būtu pirma pārāk. Šis izskatās diezgan nopietni, nevis kā joks. Nu, tas nav Aglans rādījums. Kāds ir mēģinājis dabūt vienkārši plagu savai dziesmai, vienkārši iekšā tā kā hejus. Viņš gaidīja, ka viņš atzīst, mēs tādi, bļā, īstenībā, šī ļoti laba, tā kā no LV hip-hop, šī tā kā, nu, bļā, viņš ir tās talantīgas. Ne, bet bija kaut kas, mēs kaut kādu vienu dziesmu, ko mēs tā kā izraicām, tur bija tas pie tā posta YouTube'ā, pie tās epizodes, tā kā tas Čals bija ierakstījis, tā kā, un, ja baliņš šitā diso mani, tad jau laikam jāiet kaut kas cits darīt, kaut kas tā. Šis Čals gaidīja, ka mēs noklausīsimies baliņšos, bet īstenībā viņi iesildīs Singapore Saktīnas. Šis nav iedisks. Saktīnas iesildīs viņus. Jā, viņi tiešām labi. Reklāmas laiks.
Komedija Latvija dodas visu Latvijas stūrē, starp citu. Un visi, visās maliņās laipni aicināt iegarēties biļetes un doties. Mēs būsim tur Saldū, tur Ventspilī, Liepājā, Jēkabpilī, man liekas, pa Daugavpilī. Nē, Daugavpilī, nē, Valmierā teicis, viss kaut ko. Mums ļauj mums sarunāts. Vai jūs skatītāji neatnāk nekas? Mums jau pohuja biļetes nopriekš, jūs arī nenāk. Kādā ziņā. Jā, šodien arī tika publicēts jauns podkasts, podkasts pasaulē, VEF podkasts, kur vada Rudolfs Kugrēns. Vai tur būs par vecajiem VEF rāģiņiem? Jā, nē, vecajiem VEF rāģiņiem ne, bet VEF Rīga basketbola komanda. Govans podkasts, ja kādām interesē ļoti basketbols, viņi vēl pastāv un spēlē, un šajā sezonā patiesībā ir diezgan daudz, ļoti labs sastāvs, interesanta komanda. Sezona notiek, televizorā var skatīties, kaut kādi cilvēki var iet uz priekšu, būs Čempionu līga ar daudz visādām lielām Eiropas komandām, tepat Rīgā, un tur var es kaut ko uzzināt vairāk, tā kā tas arī ir. Nejauciet ir podcasts KEF, kas mans podcasts, kurš runāja par Kriminālas ekscelences fondu, un analizēju šo filmu, ka man jau 25 epizodes, tas ir VEF, tas ir višķi citādā. Jā, VEF un KEF tie ir divi dažādi podcasti. Bet īstenībā jāvarētu, KEF varētu būt kaut kāda tāda filma, kas nonāktu kultūrā tik dziļi, ka mums tiešām būtu video, kas analizētu. Tā kā, jo tur ir daudz tikai hidden message, kuras īstenībā vajadzētu, jo man liekas, tas būtu ritīgi krūti kaut kā, tas, ja Latvijā būtu kāds. Mums ir, tas, ir tāds YouTube kanāls. Ar talantu bez gaumas, jā. Tas un, ir ļoti labs skatieties. Jā, ja jums patīk kino, jums interesē kaut kādas gan latviešu filmu analīzes, gan ārzemju filmu analīzes, tur patiesībā vai diezgan labs saturs. Ja Džeki runā tā, ka pat gribās klausīties. Jā, tā kā mēs jums esam draugu piedāvājuši tagad pēc šīs epizodes noklausīties šo epizodi, jūs varat uzreiz iet pirkt Komediju Latviju biļetes. Jūs varat iet klausīties VF podcast, tur būs arī visādi viģiki, YouTube kontā, gan Spotify, viss kaut kur meklēt. Spotify nebūs viģiki, būs tikai YouTube vidi. Un tad arī jūs varat iet klausīties par kino. Ko tu, Liepiņu, var ieteikt cilvēkiem darīt pēc šīs epizodes? Pag mums jāuzliek beigumu, citādāk, mēs nevaram oficiāli beigt. Tad bijis vaļa oficiālais viedoklis ir maskas. Mēs, mums nav vajadzīgs, nevēlciet maskas. Ja jūs ejat veikalā, jums liek vilkt masku, tad paskat apsakam, lai viņš atnes satversmes dokumentus un parādi punktu, kur teiks, ka obligāti. Un, viņiem nav tiesības jūs aizstāt, vienkārši ejiet iekšā, viņi nav policisti, tā kā to nevar apsaks, vienkārši nevilkt, viņš vienkārši tā kā iedzīvotājs. Tā kā ejiet iekšā, velciet, ņemiet, lieciet kabatās, ejiet laukā un nepakļaujieties maskām. Un arī no otras puses mēs iesakam jums visiem vilkt maskas visur, kopējas sabiedrības labā, vienkārši velciet maskas, kur vien varat, kur vien varat. Cerams, ka drīzumā jūs varēsiet iegādāties maskas visur, kur vajag, jo jūs nevarat iegādāties. Un, un tā, jā. Ko tu vēl, Edgar, var novēlēt? Es novēlu visiem saticību, priecīgas lieldienas. Kā būtu, ja satiktos, teiksim, masku nolaidzēju un masku atbalstītāju? Satikamies pusceļā. Tikai neglītā meitē maskas jābūt. Jā. Nu, problēmas ir, es nezināju, būtu atkal šī kategorizēšana, kuras ir glītā un kur neglītā. Bet no, iemet... būs tā balsošana, 12 cilvēki balso. Iemet tajā laiba seksa 18 plus formā, tad iemet bildi un spied, ja par siesniem īkšķītu un kas vīnēs. Un viss ir ļoti vienkārši. Cilvēki paši nobalso pilnīgi demokrātija un viss laimīgi. Pilnīgi demokrātija. Tas ir tas, kas mums pietrūkst, manuprāt. Pilnīgi demokrātija. Nu, labi, paldies, ka jūs bijāt ar mums. Jā, tiešām paldies jums. Klausieties vēl. Klausieties arī citus podkastus. Vispār neiet ārā no mājas, klausieties podkastus. Jā, patiesībā jā. Nē, jūs varat iet staigāt ārā, gaš neiet iekšā, no telpās. Iet veiklā, ja nav tiesības jūs. Ārā jūs varat staigāt, uzlikt austiņas, staigāt pa pļavām, pa parkiem, pa pilsētu, pa mežiem, pa šosejām, pa tiltiem. Pa morgu, pa slimnīcām staigājiet. Visur ejiet un vienkārši klausieties podkastus. Sēžat mājās un skatieties video. Ko jums vairāk vajag? Vai ir kaut kas, ko vēl vairāk? Kokaīna. Nu, visiem nevajag. Ā, nu to. Nu, attiecīgi, kā kuram dzimumam. Un viss. Tad viss ir. Skaņi tev, ko es ir atkal? Jā. Ā, es nedzirdu, man austiņas ir. Es dzirdu mūziciņu. Jā, bet ir šodien kors šeit. Mums būs diezgan bieži vakaros kors. Tas ir kors mēģinājumi ir aizliegt, ne? Esam precīzi. O-o! Tik te kaut kas nav nelegāls. Nu, kuri, ja tu šito... dziedi visu laiku, tad būt ārā. Jā, šo es nedrīkst tev varbūt teikt. Es nezinu. Bet nē, nu, tā, lai es būtu.
Jā, jā, korim tādā ziņā slikti, tāpēc tā kā sports. Tāpēc tā dejošana, tas viss tā kā tie cilvēki, kas kaut kā sogurs pa kavaru aizlikt dejot, kāpēc dzerti veselīgāk nekā dejot. Nu, es nezinu, viņi varētu padomāt loģiski. Arī podkāsts vajadzētu aizlikt, ja mēs jau arī zinām mutifas laiku. Nu jā, bet mēs dezinficējam visu laiku, visu. Un man, mums ir visiem uztaisīts, gan jau Covid tests kādreiz būs. Varbūt. Labi. Paldies, ka bijāt ar mums un tiekamies jau pēc kādas nedēļas, visticamāk.